Valmērē Tatjana Lauze uz labdarības noliktavu atvedusi rotaļlietas bērnu drēbītes un apavus, kas pašas bērniem vairs nav vajadzīgi, bet varētu būt noderīgi citiem. Jo kopš labdarības noliktavas izveidošanas Tatjana ir viena no aktīvākajām ziedotājām. Viņa regulāri papildina mantu krājumu ar vienu jaunām un vērtīgām lietām, kas vēlāk nonāk pie tiem cilvēkiem, kam tās dažkārt pat ir ļoti nepieciešamas. Par to arī Tatjanai viss lielākais prieks un gandarījums. Es skatos, ko man bērni vairāk nelieto. Un, ja tas vēl ir saglabājies ļoti labā stāvoklī un ir pilnīgi vesels tās mantiņas, tās es nesu. Man tāda sajūta, ka es esmu kādam palīdzējis, pat nezinot varbūt kādam. Man ir bijis interesants gadījums, kad bērnu gultiņus es vedusi barošanas galdiņu, kas reāli vairs nav vajadzīgs. Un tad es pat neesmu paspējis vēl ienas noliktavā, kad man jau kāds jau prasa, kas jums tur ir, vai es varētu jau ņemt, ka mums vajag. Kas to vajadzību es izjutusi, un līdz ar to man tas vēl vairāk pat liekas. Es jau paskatos, ko tur vēl man bērni nelieto, un es jau izjūtu prieku, un es pat pastāstu arī saviem puikām, ka mēs šo dosim tālāk citiem bērniņiem. Labdarības noliktavu Valmierā pirms 6 gadiem izveidoja Valmieras novada fonds ar mērķi veicināt mantisko ziedošanu un rosināt cilvēkus nodot pašiem vairs nevajadzīgas, bet vērtīgas lietas, kas kādai ģimenei var būtiski atvieglot ikdienu un sadzīvi. Ik mēnesi noliktavā nonāk un jaunas saimnieks atrod vairāki 100 apavu pāru, apģērbs, rotaļlietas un trauki, un kā uzsver fonda vadītājs Ancis Bēziņš, mantu apjoms ar katru gadu palielinās. Fonds bieži rīko arī akcijas, kurās aicina cilvēkus ziedot konkrētas preču grupas. Piemēram, pašlaik iedzīvotāji var nodot Lego klucīšas, no kuriem Lego fanu kluba biedri veidos komplektus un jau gatavas rotaļlietas, un arī tās nonāks jaunu saimnieku rokās. Tāpat iedzīvotāji var nodot arī mēbeles un sadzīves tehniku, kas joprojām lietošanas kārtībā. Lielgabarīta mantas arī ir iespējams nodot cilvēkiem otrreizēji lietošanai. Tikai tādā gadījumā mēs aicinām zvanīt mums uz fondu biroju pieteikt, ka ir tāda un tāda manta, mēs uzjautāsim visu, ko mums vajag zināt, kurā vietā, Valmierā, Rūjienā, Masalacā, kur jūs atrodaties, cik steidzama tā darīšana, un tad mēs atrodam cilvēku, kuram to ledusskapi vai galdu vai veļas mašīnu vai es nezinu, ko vēl citu var vajadzēt, mēs atrodam to cilvēku pretī, un tad viņi paši viens otram atdod. Mums nav vieta, kur tās mantas uzglabāt, bet cilvēki paši meklē transportu un atrod, tad mūsu uzdevums ir savest tos cilvēkus kopā, kurš ir gatavs to leduskapi padot un kuram viņu vajag. Un tā, manuprāt, ir atkal tāda, tās ir savukārt vērtīgas mantas, kuru dēļ ir vērts varbūt reizēm pacensties un atrast tiem cilvēkiem vienam otru, lai tāda elektronika neaiziet atkritumos. Ancis Bērziņš arī uzsver, ka labdarības noliktavi ir ne tikai maznodrošinātajām ģimenēm, bet tik vienam cilvēkam, kas tur var atrast sev ko vajadzīgu un noderīgu. Uzskatām to par tādu kā mantu maiņas punktu. Vienam kaut ko nevajag un viņš ir gatavs atnest, kādam citam tas var būt noderīgs. Te ir divas lietas vienlaikus. Viens ir šis labdarības moments, kas, es domāju, mums dzīvojot demokrātiskā sabiedrībā arvien vairāk ir jāsaprot, ka mums ir svarīgi vienam otru atbalstīt un mums ir svarīgi pašiem piedalīties tādas sabiedrības veidošanā, kādā mēs gribam dzīvot. Ja mēs gribam dzīvot labestīgā un labklājīgā sabiedrībā, tad mums ir jāpiedalās tās veidošanā. Mēs to līdz galam vēl nesaprotam, bet es domāju, ka tas tā izpratne aug un šis ir viens no veidiem, kā tu var apliecināt, ka tu esi gatavs palīdzēt citiem. Un otrām kārtām arī ir šis vides ekoloģiskais moments, tomēr arī, ka šīs mantas, mēs zinām, ka mūsdienās ir ārkārtīgi viegli visu izmest un no vidusmēra vai pārtikušu cilvēku viedokļu draugoties, tās ļoti daudz mantas mūsdienās nemaksā neko, ir tik viegli izmest, nopirkt jaunu. Tad šeit ir tā iespēja tai mantai, kura ir laba, viņai vienkārši iedot otru dzīvību, un viņu turklāt varēs izmantot tāds cilvēks, kuram nav tik viegli viņu tā vienkārši nopirkt un izmest ārā. Gada laikā palīdzību labdarības noliktavā saņem aptuveni 2000 ģimeņu Valmierā un apkārtējos novados.